Godinot Lāčplēša dienu un Latvijas Republikas proklamēšanas 105. Gada dienu, Nacionālajie bruņotie spēki aicina piedalīties valsts svētku pasākumos visā Latvijā, par kuru programmu esam jau ziņojuši un noteikti turpināsim stāstīt. Bet kādās noskaņojuma patriotismu nedēļā sagaida paši karavīri? Par to tūliņ runāsim ar NBS komandieri ģenerālleitnantu Leonīdu Kalniņu. Labrīt! Labrīt. Labrīt, Kalnikos. Vēl pirms svētku svinīgās tematikas, tomēr vēl parunāsim par praktiskākām lietām, proti par naudas lietām. Valdības sagatavotais un iesniegtais nākamā gada budžets. Ko tas sola tieši bruņotajiem spēkiem? Tas sola attīstību. Budžets ir sabalansēts, lai mēs pēc iespējas ātrāk iegūtu tās visas nepieciešamās spējas. Un intensīvi strādājot, mēs, protams, viņus ieviesīsim mūsu spēju katalogā un arī apmācīsim nepieciešamo personālu, un tas liks mūs justies daudz drošāk. Runājot par jušanos drošāk, arī šos ar dienestu uzsāka valsts aizsardzības dienesta pirmā iesaukuma 252 karavīri. Kā viņiem līdz šim veicies? Vai esat apmierināts? Varbūt kaut kas nākotnē arī jāuzlabā? Viņi ir brīvprātīgie Latvijas pilsoņi, kur iesaistījās ar lielu jaudu. Es esmu patiesi ar lielu pacelātību uztver visu viņu ieguldījumu uz bruņoto spēku tādā personāla skaitliskā palielinājumā. Un viss tas dienas liecina par to, un ar viņu attieksmi pret dienestu, ir, kad viņi ir pilnībā iekļaujušies mūsu lielajā bruņoto spēku saimē. Un es varu pateikt, ka viņu tas intensivitāte un profesionalitāte liek spriest, ka viņi būs labs papildinājums mums karavīriem. Var pateikt, ka mēs pret Valsts aizsardzības dienas karavīriem attiecamies tieši tāpat kā pret visiem pārējiem, pilna laika dienas karavīriem, un pat var palielīt viņus, ka viņi kopā ar mūsu profesionāliem karavīriem šodien daļa no viņiem piedalās starptautiskajā vingrinājumā Austrijā, plecu par plecu kopā ar austriešiem artilērijas divizionu sastāvā. Nākamgad plānots iesaukt vēl 600 jauniešu. Esat droši, ka tā jauda saglabāsies un izdosies nokomplektēt? Es ļoti ceru, ka jaunatne, tie, kas ir atbilstoši šim vecumam, iesaistīsies, un laiks mums vēl ir līdz 1. Decembrim pieteikties. Kā jūs jau minēju, dienas viņiem 11 mēnešu mēs nodrošināsim ļoti interesantu, un tās būs iespējas, lai katrs jaunais cilvēks varētu sevi redzēt daudz citādākā amplā, nekā tas ir bijis līdz šim. Viņš varētu sevi pilnveidot un sagatavot nākošai dzīvei pat tad, ja viņš neiestāsies tālākā dienestā mūsu bruņotajos spēkos. Kāda vispār šobrīd kopumā ir situācija bruņotajos spēkos ar personāla sastāvu un karavīru skaita palielināšanu? Šogad ir daudz labāka situācija. Mēs rekrutēšanā priekš regulāriem spēkiem esam rekrutējuši vairāk kā 500 Latvijas pilsoņus, plus tiem, kas ir Valsts aizsardzības dienestā. Mums joprojām ir izdevies uzturēt diezgan lielu skaitu zemesargu, zemesardzes dienestā, un arī aktivitāti no Latvijas sabiedrības iesaistīties zemesardzē joprojām ir diezgan augsta, jo šogad vien zemesardzē ir iestājušies vairāk kā 800 Latvijas pilsoņu. Valsts kontrole nesen aizrādīja ar zināmām nepilnībām rezervistu sagatavošanā. Vai šīs nepilnības ir izdevies novērst? Viņš uzreiz nevar novērst tādā ziņā, ka tā galvenā tēma, pa ko valsts kontrole, protams, interesējās, par rezervas karavīru sistēmu kā tādu. Ieviešot valsts aizsardzības dienestu, mūsu galvenais mērķis ir sakārtot šo te rezerves sistēmu, izveidot rezerves vienības, kas principā tad dos daudz augstāku profesionalitāti rezerves karavīriem. Un šodien dienu rezerves karavīri ir pakļauti mūsu rezerves tai sistēmai, ka mēs vienreiz 4 gados viņus iesaucam, ka viņi atrodās tādā gaidošā režīmā, bet viņi nav sakārtoti struktūrāli. Tā ir tā galvenā tēma, par ko mums ir jāstrādā tuvākajos gados. Pirms brīža šeit pat studijā runājām arī ar robežsardzes priekšnieku, un viņš nodeva tādu sveicienu un pateicību arī karavīriem, kas šobrīd nodrošina papildus spēkus robežsargiem pie austrumu robežas. Jūs skatījums, kā karavīri tur tie galā, un kas ir tās funkcijas, ko jūs veicat uz austrumu robežas?
Mēs atbalstam robežsargus un kopā ar iekšlietu ministrijas struktūrām, valsts policiju. Mēs ļoti incentīvi strādājam šai jomā un galvenais mērķis mums ir kopā ar robežsargiem absolūti apstādināt šo te nelegālo imigrāciju, kas tiek veicināta no Baltkrievijas puses un atbilstoši. Ministra lēmumam mēs esam krasi palielinājuši savu iesaisti un tas dod rezultātus, to noteikti arī atzīmē robežsardzes priekšnieks. Jā, situācija ne tikai pie mūsu austrumu robežas, bet arī visā pasaulē sāsinās, karš Ukrainā turpinās, Izraels Gazas konflikts. Kā jūs profesionāli vērtējat, kā tas atsaucas uz drošību mūsu reģionā? Es domāju, ka lielākā mērā tas atsaucās uz sabiedrības uztveri. Sabiedrība uztraucās saistībā ar to, ka tik daudz notiek apkārt, bet es vienkārši gribu atgādināt arī sabiedrībā, tas mēs daudz stiprāk uztveram dažas lietas, kaut gan līdz šim arī bijuši daudzi konflikti, mazliet tālāk no Eiropas. Un otrs, kas ir mums jāsaprot, kad mēs šeit kopā ar mūsu sabiedrotējiem daram visu iespējamo, lai kaut kas tamlīdzīgs nenotika Latvijā. Tad atgriezīsim pie kaut kā patīkamāk, pie tuvojošamies svētkiem. Es saprotu, ka savzemes spēka mehanizētā kainieka brigāde kopā NATO paušanās klātbūtnes Latvijā kaujas grupu piedalīsies īpašos lačplaišu dienai veltītos pasākumos Latgalē. Tur būs gan militārā tehnika pilsētvidē, gan karavīri. Tā ir kāda jauna tradīcija, īpaši tieši Latgalē sagaidīt lačplaišu dienu. Tas ir turpinājums. Īstenībā jau iepriekšējos gados, ja mēs skatāmies visā Latvijā un arī šogad visā Latvijā, jūs redzēsiet to gan Zemgalē, Kurzemē, Vidzemē, Sēlijā un protams, arī Latgalē. Mēs, vienkārši mehanizētā brigāde bija pirmie, kas paziņoja par šādu aktivitāti. Mēs mūsu reģionā un pilsētās arī piedalāmies 11. novembra pasākumos, 18. novembra svinībās un to redz vietējie iedzīvotāji. Mēs gribam, lai svētku sajūtu mūsu sabiedrībā būtu ne tikai Rīgā, bet arī mūsu mazajās pilsētās reģionos. Ja par svētkiem runājam, varbūt jums ir kas novēlams Latvijas iedzīvotājiem gan Lāčplēšu dienā, gan 18. novembrī? Es vēlu mūsu visai sabiedrībai, tautai, nezaudēt šo te milzīgo pārliecību, mūsu garas spēku un ar smaidu uz priekšu iet pretī jaunajām uzvarām.